Līdz Eiropas parlamenta vēlēšanām nākamajā gadā centrālajai vēlēšanu komisijai jākļūst par Saeimas kancelejas atbildību. Tā šodien sacīja valsts prezidents Egils Levits. Pašreizējā pārvaldības sistēma ir novecojusi. Turklāt pierādījies, ka komisijai, esot atsevišķi no valdības vai parlamenta, trūkst infrastruktūras un resursu. Jauns pārvaldības princips daudzas ķibeles atrisinātu. Neviens īsti nejūtās atbildīgs par centrālās vēlēšanu komisijas budžeta pieprasījumiem, arī par tehniskiem risinājumiem, jo mēs zinām problēmas, kas tur ir bijušas. Būtu pienācis laiks normalizēt to situāciju, tā kā tas ir visās demokrātiskās valstīs, tātad nodot vainu valdības vai parlamenta kompetencē rīkot vēlēšanas. Prezidents uzskata, ka Saeimas kancelejai jau pašlaik ir pieejami resursi, kas palīdzētu vēlēšanu norises organizēšanai.